Godātie skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir Saeimas deputāts Gunārs Kūtris. Labrīt! Labrīt! Un sāksim runāt ar to, kas joprojām daudziem ir svarīgi saprast, zināt, izzināt bēgļu jautājumus. Runājot par bēgļiem, šorīt no rīta satiku šeit vienu mūsu skatītāju, un viņš teica noteikti pajautāt par bēgļiem šādu jautājumu. Teiksim, ja kāds cilvēks ir dzīvojis Parīzē, viņš noteikti zina, kas ir bēgļi, kaut vai īsāku vai garāku laiku. Un kāds cilvēks arī stāstīja, ka Norvēģijā kādā pilsētiņā 60% no deputātiem ir musulmaņi, un viņi paziņoja, ka nebūs Ziemassvētku eglītes. Vai viss, tas ir tas aspekts sadzīviskais, kas satrauc cilvēku šobrīd vairāk varbūt nekā tas, cik daudz uzņems? Es domāju, ka jebkurām baumām ir pateicīga vide, ja cilvēks nezina. Un ja cilvēkam viens vai otrs kaut ko pasaka, tas, protams, var aiziet tālāk un velties kā lavīna no kalna. Un jāsaka tas, ko jūs pašā sākumā arī teicat, it kā gribējāt man jautāt, es gribēju pateikt tā arī. Es arī neko daudz nevaru pastāstīt par šiem bēgļiem, jo jūlija sākumā mēs Saeimā gribējām, lai valdība sniedz ziņojumu par to, cik tālu Latvija ir gatava. Un tā kā toreiz vairākums negribēja, jeb koalīcija negribēja, ka valdības sniedz šādu ziņojumu, tad šajā brīdī mēs esam visi vienādās situācijās. Kā tad būs? Es, protams, nedomāju, ka vienā pašvaldībā noteiktas reliģiskās ticības teiksim, piekritēju skaits varētu regulēt valsts svētkus. Tas, protams, ir valsts kopējais jautājums, bet teorētiski šāda iespēja nav izslēgta. Jā, toties, teiksim, vai ir kaut kas mainījies no tā brīža, kad jūs vēlējāties sasaukt to ārkārtas sēdi, kurā skaidrot valdību, kāda ir situācija bēgļu jautājumā, daudz jautājums. Kas jums ir tas galvenais jautājums, ko jūs gribējāt noskaidrot par bēgļiem? Primārais nosacījums jau, protams, mēs, vismaz mūsu partija un arī dažas pārējās koalīcijas pārstāvju, mēs gribējām balsot pret bēgļu uzņemšanu. Pēc savas būtības, jo Latvija jau šobrīd pieņem bēgļus. Un tie ir bēgļi no dažādām austrumvalstīm, arī no tālākām valstīm, kas ir atbraukuši šeieni, lai glābtos no sava vajāšanas savā dzimtenē. Un tas jau notiek Latvijā. Bet tajā brīdī, kad pateica, ka noteiktu politisko un kara notikumu dēļ ir bēgļi no Āfrikas valstīm, kas uzkrājas Eiropas dienvidu valstīs, ka būs jāpieņem noteikti liels skaits, tad mēs gribējam uzzināt. Nu, sakot, nē, mēs gribam teikt tā, cik tālu Latvija ir gatava šai bēgļu uzņemšanai, cik tālu? Vai mums ir gatavi visi dienesti? Un ja tajā brīdī valdība atteicās sniegt ziņojumu, tad šajā brīdī jau nekas vairāk nav noticis. Izrādās, ka tā darba grupa, kas šobrīd ir sanākusi iekšlietu ministrijas vadībā, viņa pēc būtības šobrīd izstrādā to programmu. Un tas, ka Latvija ir gatava uzņemt 250 bēgļus, tas bija tā, no gaisā paņemts cipars, saka, nu cik mēs varam paņemt 250, labi, paņemsim 250. Ja jau šobrīd darba grupa funkcionē, cik tad īsti mēs esam gatavi uzņemt? Jā, starp citu, runājot par darbu grupu, vai darbu grupa arī tieks ar deputātiem, un vai darbu grupa kaut ko arī skaidro, jo, piemēram, es arī gribēju uzzināt, kā sokas darbu grupai, kas ir tie pirmie soļi, kas viņiem ir jāapzina, palikt bez atbildes. Deputāti šajā darba grupā nav iesaistīti. Pēc savas loģikas, protams, tas ir izpildvaras jautājums, jo, ja šobrīd izpildvara ir lēmusi, ka uzņem šos bēgļus, likumdevējs nav teicis savu ne jā, ne vārdu, bet es ceru, ka likumdevējs savu vārdu var pateikt, tad darba grupas pienākumi šobrīd ir pateikt. Vismaz salikt pa plauktiņiem, kur mēs varam izmitināt, cik daudz bēgļus, pēc kādiem kritērijiem mēs bēgļus varētu atlasīt, ko mēs Latvijā varētu uzņemt, kā ir veselības aizsardzība, kā ir medicīniskie pakalpojušiem cilvēkiem, kā ir nodrošināta izglītība un darbs un pārējais sociālajie jautājumi. Un beigās lielākais jautājums, kas saistās ar naudiņu, vai tiešām 6000 eiro, ko sola Eiropas Savienība par vienu bēgli, es saprotu, tas ir vienreizējā iemaksa, jau citu informāciju nav, vai tiešām šī summa ir pietiekama, lai mēs varētu nodrošināt bēgļiem normālus dzīves apstākļus. Es nerunāju par ikmēnešu pabalstu, ko Latvija maksās tāpat kā citiem bēgļiem maksā. Tas nozīmē, ka nav arī finansiāli aprēķināt, cik Latvijas valstī būtu, teiksim, jāsamaksā un jātērē nauda daļ bēgļiem, jo tas 6000 katram bēglim, tas arī izklausās neadekvāti. Tas izklausās ļoti neadekvāti, jo
ja mēs uzskatām, ka šie bēgļi dzīvos ne tikai vienās viesnīcās tādās vai kopmītnēs kā muciniekos, es domāju, ka bēgļiem tad ir jānodrošina arī tas sociālais dzīvoklis kaut kur. Šie dzīvokļi nestāv nesagatavot, tas ir kaut vai kosmētisks remonts, kaut kurā pašvaldība ir jāstājas. Ziema nāk virsū, viņi nav pieraduši pie Latvijas augstuma, tātad apkuri ir jānodrošina, ar to pabalstu viņi neiztiks. Ja starp šiem cilvēkiem būs cilvēki, kas ir slimi ar AIDS vai kādu citu, viņu ārstēšana nemaksā tikai 6000 vienreizē iemaksa. Tas viss ir krietni nopietnāk, un šajā gadījumā te ir, man liekas, mazliet pārprasta solidaritāte, ka mums ir jāņem tikai tāpēc vien, ka būsim solidāri ar citām valstīm. Jā, bet vai, teiksim, no sirds Latvijai arī būtu kāds priekšlikums, ko darīt, kā nu, savs tā kā pienesums šajā bēgļu jautājumā vai risināšanā vai kaut kādā nu, veidā, kā viņus, teiksim, nu, salīdzinot ar Latvijas cilvēkiem, lai neteiktu, ka Latvijas cilvēki tiek diskriminēti salīdzinājumā ar bēgļiem? Redzēt, ar to diskrimināciju ir tā, ka mēs nevarēsim izslēgt to, ka tam cilvēkam, kas atbrauc Latvijā, kamēr viņam nav darba un citu apstākļu, viņam kaut kāds pabalsts ir jāsniedz. Un šeit tā zināma diskriminācija būs, jo viņiem, šiem bēgļiem, tiek šis pabalsts nodrošināts šobrīd 250 eiro apmērā. Mūsu partija, mēs esam, pirmkārt, mūsu uzstādījums bija tāds, kamēr mēs neredzam konkrētu, uz ko mēs esam gatavi, tikmēr mēs esam pret šo jautājumu. Mums jāres konkrēta gatavība. Ir cilvēki mūsu partijā, un arī es esmu sakontaktējies ar šo darba grupu, lai šie cilvēki ar savām zināšanām palīdzētu darba grupai. Viņi ir strādājuši Āfrikas valstīs, viņi zina šo cilvēku psiholoģiju, mentalitāti, lai varētu parunāt. Un te ir jautājums, protams, par to, vai Latvija nevarētu, piemēram, atlasot šos cilvēkus. Nu, agrāk vai vēlāk mums būs jāņem šie bēgļi. Vai atlasot šos cilvēkus nevarētu pievērst uzmanību tiem, kuri tiek vajāti viņu reliģiskās pārliecības tajā valstī. Proti, iespējams, visticamāk, kristieši tie būtu. Otrs jautājums, ko mēs ļoti gribētu teikt, ja mēs ņemam, tad mēs ņemam ģimenes. Jo indivīds tomēr vairāk var būt akcentēts uz kaut kādu saistību ar organizāciju. Ģimene tomēr ir stabilāka situācija. Kā jums Saeimā runājot ar kolēģiem no visām partijām, kāda ir šī attieksme pret bēgļiem, teiksim, nu tā kā, ja mēs runājam par aizkulisēm, kas pārsvarā dominē? Ir tāda pozitīva komunikācija bēgļu jautājumā vai tāpat kā valdībai ar sabiedrību bēgļu jautājumā nav pozitīvas komunikācijas īstenībā? Es varu droši teikt, ka opozīcijas partijās, proti ar Reģionu apvienību, arī ar Saskaņu un arī ar Nacionālu apvienību, runājot par bēgļu jautājumu, mēs, protams, uzskatām, ka tas Latvijai nav pieņemams jautājums. Es iespējams saku tā asāk, kaut kur iekšā sirdī katrs saprot, ka kaut kas jau noteikti Latvijā nāks papildus, bet vismaz ne tādā formā, kā tas notiek šobrīd. Jā, vai bēgļu jautājums var tiešām tik dramatiski ietekmēt Latvijas būšanu Eiropas Savienībā, ka Latvijai tiks tur nogriezta tāda, varbūt palīdzība, tāda palīdzība samazināta tie iepriekšējie finansējumi dažādām programām? Tiešām tas tā varētu būt? Es nedomāju, ka tas tā varētu būt. Es domāju tā, ka tad mēs varam risināt visus jautājumus, vai šī vienāda attieksme pret visām valstīm, vai maksājums Grieķijas vai Itālijas zemniekiem, kuri šobrīd uzņēmuši lielos bēgļus, vai viņiem maksājums ir tikpat mazs kā Latvijas zemniekiem. Tā kā šeit, jebkuru jautājumu paceļot, mēs varētu sākt runāt par reālo, godīgu, vienlīdzīgu vienādiem nosacījumiem spēles. Jā, vai bēgļu jautājums var mainīt arī, teiksim, koalīcijas spēkus, ja pienāk zināms kāds balsojums? Un vai vispār balsojums būs Saeimā par bēgļiem, vai to izlems tikai valdība? Man šie divi jautājumi vienā tā saskrēja, teiksim, vai būs izmaiņas koalīcijā un opozīcijā, jo Nacionāla apvienība jūs jau pieminējāt, ka viņi arī pret. Un, jā. Redziet, politikā es esmu tā tiešā veidā 7-8 mēnešus, un man mazliet viņi būtu riskanti prognozēt, kas var notikt, jo izrādās, ka viss, kas var notikt, es nedomāju, ka tieši bēgļu jautājums būs tas, kas varētu izjaukt koalīciju. Man liekas, ka drīzāk tās vainu kāda ambīcijas vai savstarpējās nesaskaņas var izraisīt vairāki notikumi kopā, un šīs nesaskaņas visu laiku ir parādījušās. Bet vai tas novedīs pie koalīcijas maiņas, man ir grūti pateikt. Bet vai tas var novest arī līdz valdības sašūpošanai līdz ar to?
Nabaga valdības valdības vadītājs krēslu visu laiku cenšas šūpot. Tā baumo, bet vai tas tā notiks bieži vien, kas ilgi tiek vilkts, tas tā arī vāji sanāk. Jūsuprāt, tāds īsts pamatojums, lai šobrīd tur šūpot to valdību, tā kā neizklausās, ja? Es gribētu, ja Latvijas valdībā, tad, kad 6 mēnešus ir nostrādājusi Eiropas prezidentūrā, krietni nopietnāk sāka domāt par Latvijas jautājumiem, jo līdz šim tiešām ministri visu veltīja Eiropai. Latvijas problēmas palika uz ierēģu pleciem un palika tā neatrisināts. Redzēsim, kas vai šobrīd Latvijas valdība ir gatava risināt aktuālos jautājumus. Viens no tiem, es ceru, ka septembra 1. Plenāras sēdēs valdība nāks ar ziņojumu par bēgļu jautājumu, lai mēs skaidri un gaiši redzētu. Un, protams, var nākt nākamie jautājumi, kas ir krietni būtiskāki valdībai, tie ir visi budžeta jautājumi un pārējie. Jā, teiksim, tagad mēs informācijā ar vien vairāk uzzinām to, ka par bēgļu jautājumu jau bija jādomā pirms vairākiem gadiem. Tas nozīmē, ka kaut kur šis jautājums visu laiku tā kā virmojas ir gaisā, bet ir kāda cilvēka neizdarība vai kādas ierēģiņu neizdarība vai ministru neizdarība? Es domāju, ka mēs Latvijā diezgan bieži sākam strādāt ar problēmu tad, kad viņa, kā saka, ūdens smeļas mutē, tad sāk glābt. Mēs visi ļoti labi zinām par civilās aizsardzības situāciju. Ja mūsu laikā pat skolā un augstskolās mācīja, ko darīt krīzes situācijās, vai šobrīd visi Latvijas iedzīvotāji zina, ko darīt, ja gadījumā notiek ārkārtas notikums konkrētajā rajonā? Es nezinu. Nezinu, ko darīt. Vai tas ir sagatavots, vai tiešām jānotiek kaut kam, lai sāktu? Mēs zinām solitūdas traģēdiju. Inspekcija kontrola pār būvēm, vismaz sabiedriskās nozīmes būvēm, it kā kaut kur notika, it kā nekas nenotika, notika nelaime. Šobrīd, jā, tagad dienests ir atkal atjaunots, kas to kontrolē, un ejot cauri visām šīm ēkām, protams, izskaitļo vienu otru ēku, kur ir šīs nebūšanas, un tas ir jānovērš. Un tas nozīmē, ka arī bēgļu jautājums ir līdzīgs. Nevis iepriekš Eiropas ietvaros runāja, kā novērst vispār šo cilvēku kontrabandu, kā novērst vispār bēgļu iebraukšanu Eiropā. Bet tikai uzņēma un šobrīd, kad ūdens ir sasmēlies mutē, tad domā, nu kā šos bēgļus sadalīt pa Eiropas valstīm? Vai tajās valstīs, vai tās ir gatavas uzņemt? Vai mēs gribam, lai mums Latvijā sāktos, es nezinu, tā kā Parīzē notiek šo imigrantu veidotie dažādi grautiņi un pārējie? Es ļoti ceru, ka Latvijas valdība, protams, saprātu pie šiem jautājumiem. Jā, bet ir citi risinājumi. Teorētiski ir iespējami, teiksim, neuzņemt bēgļus. Nē, es jau teicu, ka Latvija ir uzņēmusi bēgļus. Vienmēr. Ir politiski arī bēgļi cilvēki, kas no tālākām valstīm brauc un zinām, ka mēs viņus... Tātad individuāli cilvēks tiek izpētīts, pārbaudīt visi šie kontakti, viņa saiknes un apzināt riski, kas viņam ir un valstī, kas varētu būt, un tiek pieņemts lēmumus. Un ja viņam tiek piešķirts bēgļa status, viņš var šeit dzīvot un arī braukt pa Eiropas Savienības valstīm. Un ir, protams, gadījumi, kad atsaka tikai tāpēc, ka mēs redzam, ka viņam nav šī vajāšana viņa dzimtenē. Šobrīd, uzņemot šo bēgļu lielo kvantumu, vai šī atlase notiks tik rūpīgi pa katru cilvēku, es nezinu, vai būs tikai jāpieņem, kā saka, optumu vairumā mums pasaka un paņemiet. Es ļoti ceru, ka tā nebūs, bet zināms skaits noteikti būs. Tas ir normāla cilvēku aprite starp valstīm. Nu, ir cilvēki, kas bēg un viņi ir jāpieņem kaut kur. Daudzi mūsu skatītāji arī uzskata, ka iespējams vajadzētu mainīt tajā bēgļu padarīšanā kaut kādas nianses vai likums par to, lai bēgļiem tomēr noteikti konkrēti uzturēšanās laiku, lai tas tiktu kaut kādā veidā terminēts laiks, tiklīdz bēgļu mītnes zemē vai kaut kur tomā, nu, viss normalizējās politiskā situācija, viņiem būtu jāatgriežas, jo mūsu skatītāji uzskata, ka mums nepietiek to rīku, lai šos bēgļus pilnībā maksimāli integrētu mūsu sabiedrībā. Es piekrītu, ka mums nepietiek šo rīku, lai integrētu, jo mēs neesam integrējuši tos cilvēkus, kas šeit ir kopš 40. Gada, ko viņš ir iebraukuši, un mums ir ļoti liels skaits neintegrējušos cilvēku ar visām programmām, ar visiem fondiem un Eiropas it kā palīdzību. Tāpēc šis risks paliek. Viena lieta, ko Latvijas iedzīvot var, bet es drīzāk to pateikšu kā populistisku lozungu. Trīs valstis savulaik iestājoties Eiropas Savienībā
izdarīja atrunu protokolā par pievienošanās attiecībā uz šo bēgļu, ja patvērumu meklētāju uzņemšanu, viņi atturā nepiedalās šajā jautājumā, ja vien labprātīgi to negribēs izdarīt. Latvija šādu atrunu nav izdarījusi. Tas ir kārtējais akmentiņš mūsu valdības laukā, kad valdība nedomā par perspektīvu, nemodelē situāciju un pieņem visu ar aiztaisītām acīm. Ja skatās ar rožainām brillēm uz Briseli, ko mums pasaka, to mēs darīsim. Tāpēc šeit populistiski es varu pateikt, ka īstenībā Latvijas tauta ir pietiekami nokaitināta, lai referendumā pieprasītu šādu pašu atrunu. Vai mēs gribam tērēt naudu, vai likumdevējs pats nāks pie saprāta un valdība. Tāpēc mums ir jādomā par Latvijas valsti. Vai mēs esam gatavi integrācijai, tādai integrēšanai? Kas var notikt? Jā, jūs Saeimā esat arī izmeklēšanas komisijā, kas vētī bankas Citadele pārdošanas procesu un iespējamos variantus, kas varēja būt, ja būtu varbūt. Tiek pielikts punkts un nekas vairs nav maināms faktiski. Pārdots jau ir pārdots. Tajā brīdī, kad tika izveidota parlamentārā komisija rudenī, novembrī, mēs apzināmies, ka mēs vairs nevaram laust šo pārdošanas līgumu, tāpēc, ka Latvijas valsts pēc būtības to jau ir parakstījusi konkrētiem pircējiem, un pie jebkura līguma laušanas Latvijas valsts var zaudēt vēl lielākas summas, jo tā būs liela tiesāšanās. Tāpēc mēs šobrīd strādājam pie gala ziņojuma projekta vasarā, lai rudenī deputāti mēs jau varētu sākt spriest par tekstu, un mēs gribam parādīt tās vietas, kas šajā procesā nebija labi izdarītas, kur kāds neizdarīja to, ko vajadzēja izdarīt, vai, protams, paliek arī neskaidrās situācijas, kur mēs nevaram neko atšifrēt. Jā, un tad līdz ar to jautājums, tas kurš kāds, kas nav kaut ko izdarījis līdz galam, vai kuri kādu pieņēmuši lēmumu, vai šai gadījumā varētu sekot arī kaut kādu zinām tiesas darbi pret to, kuru kādu, vai pret valdību kopumā, kas akceptēja šo pārdošanu? Pret valdību kopumā nekad kopumā nevar uzsākt tiesas darbu. Tiesas darbus var uzsākt tikai pret konkrētu amatpersonu. Un mēs esam, vismaz šobrīd projektā, mums ir divas situācijas, kur man liekas, ka noteikti amatpersonas ir pārāk brīvi rīkojušās ar valsts līdzekļiem, tas ir proti ir izšķērdējušas valsts naudu. Tāpēc mēs aicināsim, bet es, protams, nevaru pateikt, komisija vēl nav par to balsojusi, un iespējams, ka kādam cilvēkam varbūt, vismaz par kāda cilvēka rīcība būs noteikti arī izmeklēšana. Kad jūs ziņosiet par to gala rezultātu? Mums precīzi gala ziņojums jāpasniedz līdz novembra sākumam, tā kā mēs septembrī tikko kā deputāti visi sanāks kopā, kā saka, komisijas priekšsēdētājiem konsultants sagatavo to projektu, sāksim vētīt cauri. Bet galvenie figuranti šajā procesā jau ir iezīmējušies, ja? Kas... Galvenie figuranti, jā, jo mēs visi zinām, kas šajā procesā piedalījās un kas ar deksmi acīs un karstu sirdis visu savu publiski teica, mēs esam apmierināti, mums ir ļoti labs līgums, mēs esam uzvarējuši. Un tad tikai saka, ka vēl paliek, atvainojiet, pusmiljārds vēl zaudēts. Jā, tas arī tāds kaut kāda neadekvāta runa un saruna ar sabiedrību, kas noslēpumā tīc visu laiku. Tas ir vēl viens jautājums, kur mēs arī izmeklējot šo visu procedūru, īsti nesaprotam, kāpēc tiek piešķirta slepenība kādiem jautājumiem. Mēs saprotam, komercnoslēpums. Drošības dienas darbība ir drošības dienas darbība. Bet pats process, kā tas notiek, tas vienkārši, lai cilvēki nezinātu. Jā, jūs kā jurists, un kas garus gadus arī ieņēmis, esat augstu amatu, teiksim, tiesu institūcijās, kā jūs vērtējat to, ka sabiedrība iejaucas vai spiež augstākos, teiksim, augstu amatu ieņēmējs tiesnešus, politiķus, Saeimas deputātus pārvērtēt kādu tiesnešu lēmumu? Cik tas ir pieņemami vispār? Redziet, par tiesnešu lēmumiem es būšu ļoti piesardzīgs, jo mēs zinām, ka par katru notikumu var noorganizēt linča tiesu, un senatnē ir pierādīts, kā linča tiesas ļoti aktīvi darbojas, atliek vienam nobļauties un visi krīt virsū. Ja mēs esam ļoti korekti cilvēki, mums ir jāzina konkrētās lietas apstākļi, un tikai tad mēs varam teikt, vai tiesnesis bija pareizs vai nebija pareizs. Tāpēc es negribētu būt pārsteidzīgs.
Protams, sabiedrības spiediens ir vajadzīgs, jo demokrātiskā valstī sabiedrība var pateikt, ka mums tas nepatīk vai tas nepatīk. Bet nedod Dievs, ja tas pārauk mazliet tā organizētā poļu neprātā. Jā, konkrēti es domāju to Imanta Liepājas pedofīlu lietu, vai tad līdz tam tā visa pedofīlu rinda, kas tagad sēž cietumos vai izcieš teiksim, dažādus sodus, vai tad tas jau iepriekš arī neparādīja kaut ko tādu, ka tur kaut kas nav kārtībā tajos varbūt likumos vai normatīvajos aktos? Redziet, Latvijas krimināla likumā, kas regulē atbildību tieši par šādu rīcību, ir tendence tā. Mēs skatāmies, ka Eiropā soda tiek samazināti, daudz darbības tiek dekriminalizētas. Arī Latvija lēnītēm gāja uz to, jo mums ir ļoti bargi, tiesas kādreiz piespieda ļoti bargus sodus, un arī likums paredzēja bargus sodus. Šobrīd cenšas to mazliet pieskaņot Eiropas līmenim, bet cilvēkiem īsti tas nepatīk. Tāpēc arī atkal aiziet otrs populismu vilnis, tagad liksim virsūs. Bet jebkurā gadījumā es teiktu tā, es nezinu, kādi ir pierādījumi konkrētajā lietā. Vai tur sots bija adekvāts vai nav adekvāts. Man ļoti negribētos, ja apelācijas tiesai būtu jātais attaisnojošas spriedumas. Arī tā var būt, ja izmeklēšana nav savākus pierādījumus. Bet, ja izmeklēšana ir savākus pierādījumus, tad es domāju, tur pēc sabiedrības spiediena un arī vadošo amatpersonu tādu netiešiem norādījumiem, iespējams, ka tāds sots var arī būt bargāks. Jo īstenībā cilvēki jau var padomāt, ka tiesnesi un prokurori, kas šajā lietā strādā, ir noteiksim, nostājusies tā kā it kā nozieguma izdarītāja pusē, un arī skats pret šo tiesnesi turpmāk būs varbūt samaitāts jau. Protams, jā, cilvēku atmiņa gan ir īsa, pēc kāda laika atkal aizmirsīsies, bet es nedomāju, ka es nedomāju, ka prokurors vai tiesnesis ir rīkojies kaut kā negodīgi. Es drīzāk domāju, ka viņi ir darbojušies vai rīkojušies tā, kā atbilst konkrētās lietas apstākļi un cik kā parasti ir sodīti cilvēki par šādiem līdzīgiem nodarījumiem. Jā, un teiksim, mūsu skatītāji arī vienmēr vēlējušies ir uzzināt jautājumu par to, cik normāli ir, ja pilnais tiesas lēmums, spriedums tiek publiski izplatīts, teiksim, gan deputātiem, gan visiem, kas tagad to pieprasa tiesības sargam sabiedrībai, cik tas ir labi pret cietušo, piemēram. Redziet, šī, cik es atceros, tā bija slēgtā tiesas sēde. Un slēgtās tiesas sēdes spriedums ir tikai publiski pieejams ievaddaļa un rezolutīvā daļa. Tas ir tur, kur ir aprakstīts, kas kā ir noticis kā ir tiesa vērtējis dažādus pierādījumus. Šī daļa ir publiski nepieejamā daļa. Tas nozīmē, ka šo informāciju drīkstētu dot tikai tām amatpersonām, kurām ir jāveic savi dienesta pienākumi, un tāpēc viņiem šis saturs jāzina. Piemēram, ja kāds uztraucās un domā, vai tiesnesis ir profesionāli pareizi darbojies, tad tiem, kas vērtē tiesnešu profesionālo līmeni, ir tiesības iepazīties ar visiem spriedumiem. Tāpat arī deputāti lūdzu, lai iedot, tieši juridiskā komisija lūdzu, lai iedot šo spriedumu mums, lai mēs varētu skatīties, vai tur ir kaut kas jālabo saistībā ar likumam. Jā, bet tad tie cilvēki, kas ir iepazinušies ar šo pilno tiesas spriedumu, viņiem ir arī kaut kādas godas sajūtas vai konfidencialitātes zīmogs, ka viņi tālāk neizplatīs tās ziņas. Viņi nedrīkst to izplatīt. To vispār nedrīkst. Jā, tas gan nav valsts noslēpums, bet ja virsū ir rakstīts, ka tas ir ierobežotas pieejamības informācija vai dienesta vajadzībām, tad tas ir vajadzīgs tikai to pienākumu veikšanai un tālāk publiskot nedrīkst. Jā, tūlīt sāksies budžeta apspriešana, kas arī ir viena karsta lieta, neskatoties uz karsto laiku, bet vai no sirds Latvijai saglabā savus zināmās prioritātes un uzstādījumus, no kā neatkāpsies ne balsojumos, ne pie kādiem apstākļiem izskatot budžetu? Protams, ka pirmām kārtām mēs skatīsimies, kādi šajā budžetā ir salikti skaitļi un kādu programmu attīstībai tas ir iestrādāts. Mums savā programmā noteikti bija, un mēs turpināsim attīstīt tos jautājumus, kas mums ir aktuāli. Mēs gribam redzēt, kā izglītībai ir tālāk attīstīts. Es ļoti ceru, ka tā atkal fiksā ideja, jeb šaurais redzējums par vidusskolu likvidēšanu, ka tas paliks tālā, ļoti tālā nākotnē, jo ja tiešām mums ministri domā tikai vienā šaurā savā lauciņā, bet neredz plašu spektru, tad Latvijas attīstībai ir tiešām vājas izredzes.
jo aiz skolām stāv viss pārējais. Par budžetā mēs noteikti skatīsim, kā ir sadalīta veselības aizsardzībai paredzētais finansējums. Mēs noteikti skatīsimies, kā finansējums ir sadalīts reģioniem, jo mēs uzskatām, ka nedrīkst pazaudēt Latvijas reģionus, Latvijas laukus, pretējā gadījumā tie vēl tukšāki paliks. Tās bija tās galvenās prioritātes, bet ir, protams, arī citi jautājumi. Mēs ļoti aizstāvām ģimenes vērtības, vai kas būs saistībā ar šīm, vai būs paredzēts neapliekamā minimuma palielinājums, kas ir pozitīvais moments. Tā kā ir daudz jautājumi un budžets vēl ir šobrīd valdības slēgtajā zonā. Jā, paldies par atnākšanu šai rītā, paldies par sarunu, jūs atbildējat uz daudziem skatītāju jautājumiem. Paldies skatītājiem, kas iesūtīja mums jautājumus, paldies visiem, kas par līdzi sekošanu. Viss labi!